Labdien! Šajā video parādīšu, kā aktivizēt savu Edwinning Live profilu. Atbilstoši Edwinning privātuma politikas noteikumiem, ja kādu neesat autorizējušies savā Edwinning Live profilā, jūsu profils tiek deaktivizēts. Tas nozīmē, ka Edwinning Live lietotāji, citi skolotāji, Edwinning vidē jūs vairs nevar atrast, kā arī nevar pievienot Edwinning projektiem. 3 gadus pēc pēdējās autorizēšanās jūsu dati tiek pilnībā dzēsti un profils anonimizēts. Tad jūs vairs nebūsiet Edwinning net lietotājs. Lai aktivizētu savu profilu, interneta pārlūkā augšā adrešu joslā rakstiet edwinning.net. Nonāksiet Edwinning publiskajā portālā. Lapas augšpusē izvēlēties valodu. Šajā gadījumā izvēlēšos latviešu valodu. Tad spiediet autorizēties vai reģistrēties. Un šeit norādiet savu lietotāju vārdu un paroli. Ja paroli gadījumā esat aizmirsuši, spiediet pogu, aizmirsi savu paroli. Tad jūsu paroli tiks atjaunota un varēsiet atkal autorizēties. Tātad lietotāja vārds, mana parole un autorizēties. Tad lapas augšpusē zem savu vārdu uzvārda redzēsiet doties uz Edwinning Live. Esam nonākuši Edwinning Live portālā un jau lapas augšpusē ir liels brīdinājuma teksts, ka mans profils nav aktīvs. Tātad, ja es šo darbību neveikšu un savu profilu neaktivizēšu, mans profils pēc 3 gadiem tiks pilnībā dzēsts. Šeit es izvēlos savu skolu un spiežu aktivizēt profilu. Ja nu gadījumā es esmu sākusi strādāt citā iestādē un šeit starp skolām izvēlēt tās iestādes nav, man tā ir jāpievieno. Es dodos zem savu profilu pie zīmulīša rediģēt un zem skolām pievienoju jaunu skolu. Tātad es izvēlos valsti un iekšzemes. Tās būs visas Latvijas skolas. Un šeit meklētājā varu atrast piemēram Kalnciema vidusskolu. Un ja šī ir mana skola, es jau spiežu tālāk, šī ir mana skola un skola tiks pievienota manam profilam. Tad atgriežoties pašā sākuma lapā, izvēlēšos savu skolu un spiežu aktivizēt profilu. Tagad mans Edwinning Live profils ir aktīvs un citi skolotāji var mani atrast un es varu pilnvērtīgi darboties tālāk.